Eiropas Savienības valstu līderi atbalstīja 50 miljardu eiro palīdzības piešķiršanu Ukrainai un nodrošinātu kārā plosītajai valstī finanšu stabilitāti tuvākajos 4 gados. Šai ziņai sekoja oficiāla Eiropas Savienības daudzgadu budžeta grozījuma apstiprināšana. Tiesa, šie grozījumi vēl ir jāapstiprina Eiropas parlamentā. Šorīt uz interviju esam aicinājuši Eiropas parlamenta deputātu Andri Ameriku. Labrīt. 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 Vispirms tad arī par šiem grozījumiem, kā izskanēs, tad Eiropas parlaments par to varētu balsot februāra sākumā. Februāra beigās tas tā arī paliek spēkā? Pēc nedēļas. Pēc nedēļas notiks. Par šo 50 miljardu eiro palīdzības piešķiršanu Ukrainai lēmums nāca absolūti neviegli, lēnām un grūti. Atceramies arī Ungārijas iebildumus pirms tam. Vai jums ir izdevies aprunāties ar kolēģiem no Ungārijas Eiropas parlamentā par viņu nostāju, argumentiem, pozīciju, kādēļ bija šī vilcināšanās un kādēļ tad arī beigās atbalstīja? Liela daļa Ungārijas deputāta arī atbalsta šo vienošanos, jo viņi pārstāv varbūt cits politisko spēks, ne to, ko Orbāns. Tikai Orbāna partijas deputātiem ir šī attiecīga, varbūt atšķirīgā tāds attieksme pret to. Bet es gribētu teikt ar pilnu pārliecību, ka vismaz 2/3, ja ne 3/4 no Eiropas parlamenta deputātiem nobalsos par to, jo šis lēmums bez šaubām ir ļoti būtisks, lai mēs varētu virzīties tālāk. Un atsevišķu politisko deputātu, kuriem ir politiskās, varbūt, citas ambīcijas. Viņa skaits, es jau esmu to agrāk teicis, viņš ir maziņš. Viņš ir varbūt kā 15% no visu, teiksim, no 705 deputātiem. Man prognoze, ka par šo nobalsos vairāk pa 500. Atceramies, ka daudz valstu līderi pirms balsojuma Eiropa padomē tieši norādīja arī Viktoram Orbānam, ka faktiski viņš ir viens šajā lēmumā, šajā pozīcijā savā. Vai taisnība, ka Orbāna varētu būt palielinājuši pēdējā laikā medijos nonākušās ziņas, ka nepiekāpšanās gadījumā Briselē esot plāns Ungārijas ekonomiskai blokādei? Ungārija nemaz tik viegli neiet ar ekonomiku. Ungārija nav pievienojusies eirozonai, inflācija ir viena no augstākajām Eiropas Savienībā. Un attiecīgi arī ņemot vērā, teiksim, perspektīvas, kādas ir Ungārija bez Eiropas Savienības tādas atbalsta kopīgi finansiāli, arī savu forintni maz tā nevar noturēt tajā līmenī. Tur ir daudz dažādu šo nianšu, bet es domāju, ka tas ir tāds Orbāna paša tādas ambīcijas, tāds neliels mazais Trumps mums ir Eiropas. Vai nebija nekas jādod viņam kā ēsma, teiksim, lai viņš varētu mainīt? Tā tik viegli nevar iedot. To jau visu mēs šodien redzam. Bet viņš ir mazais Trumps, viņš veido savu karjeru, bet es teiktu, ka viņš arī tagad saprot, ka viņš paliekot viens arī par Zviedrijas uzņemšanu NATO. Nav jau variantu, un es teiktu, ka gan pa vienu, gan pa otru, šobrīd var būt, paspēlējoties ar savām ambīcijām, tas rezultāts tomēr būs. Jā, Ungārijas kontekstā atkal uzvirmo jautājumus, vai atsevišķos lēmumos nav jānonāk pie Ungārijas balsstiesību atņemšanas? Es domāju, ka tas ir diezgan riskants gājiens, jo, ja mēs to runājam par paplašināšanu, tad nākotnē Eiropas Savienībā var būt vairāk pa 27 valstīm, un tas nozīmē, ka iet runa par varbūt citādu šo lēmšanas procedūru, jo, teiksim, šīs veto tiesības un arī attiecīgi tas, ko šobrīd paredz Eiropas līgums, viņš apgrūtina šos lēmumus, bet, teiksim, kādam liekt kaut kādas savas tiesības, citi liekas. Tas tāpat, kā man nepatīk viens Saeimas deputāts, mēs nobalsojam, ka viņš tagad kādu mēnesi nebūs Saeimas deputāts, un tā īsti nevar. Jūs sakāt riskants lēmumus, bet iespējams, jā? Pēc Eiropas līguma šobrīd nē. Tātad pēc Eiropas līguma nav, jo Eiropas līgumā ir noteikts, ka 27 valstis pieņem konsensusā. Tas ir tas, uz ko arī Orbāns spiež. Šajā laikā, kad aprit 2 gadi kopš Krievijas uzsāktā kara Ukrainā, noteikti ir arī svarīgi uzdot šo jautājumu, vai Eiropa nenogurst no kara? No tā, ka ir jārunā par to un jāpalīdz risināt situāciju, ir jāatbalsta? Es domāju, ka nogurst, bet tas ir lielā mērā saistīts ar to, cik mēs skaļi par to runājam. Jo ir dažādas politiskās partijas Vācijā, Francijā, Itālijā, daudz kur citur, kuras izvirz, ka mums ir būtiskākas iekšējās savas valsts problēmas. To mēs arī redzēsim nākošajās, varbūt, Eiroparlamenta vēlēšanās, ka politiķi radikalizējas, ir, teiksim, tādi galējie komunisti, galējie labējie. Katram ir, varbūt, savs šīs prioritātes, bet tajā pašā laikā šis nav tikai Ukrainas karš, teiksim, Eiropas dienvidus visu laiku uztrauc šis lielais bēgļu pieplūdums no Āfrikas valstīm, no Azijas, un tas ir vēl viens katalizators, tagad vēl tuvie austrumi.
Un tas viss kopumā, teiksim, rada tādu nedrošības sajūtu arī tādā, nu, varbūt stabilā sabiedrības daļā. Un tas ir tas, kas, manuprāt, būs galvenā tēma arī, kad politiķi tagad cīnīsies par tām Eiropas parlamentu vietā. Eiropas Savienības noteiktās sankcijas, plašas dažādas sankciju paketes ir noteiktas. Un, nu, iedzīvotājiem interesē, ja ir jau otrais kara gads tūlīt aizvadīts, iedzīvotājiem interesē, vai reāli šīs sankcijas strādā? Nu, mēs redzam, ka nestrādā galīgi. Tik ir dažādi apiešanas ceļi, bet kāpēc ir tā sankcija pakets? Nu, varētu tā pieņemt vienkārši vienu kopīgu sankcijas, un viss tas pakets ir tāpēc, ka visas valsts nevar vienoties. Lai pieņemt sankcijas, ir jābūt visu 27 valstu piekrišanai. Nu, piemēram, divus gadus cīnījās par to, lai Krievijas dimants, piemēram, nevās tiekšā. Teiksim, Eiropas Savienībā, bet nu, Antverpen ir viena Beļģijas, kā saka, ir dimanta galvaspilsēta. Beļģija visu laiku pret. Beigās tagad piekrīt. Tagad tajā pēdējā paketē ir iekšā arī tās. Tā solīt pa solītim, tas viss iet, bet nu, jebkurā gadījumā tas nav tas tik vienkārši. Jā, tas efekts pirmkārt ir vēlāks, un otrs, tā vienošanās ir ļoti smagnēja, jo praktiski katrai valstī ir savu nosacījumu. Arī tas pats Orbāns, piemēram, kā Ungārija liek veto tur atsevišķām lietām, kas, teiksim, skar viņu tur bankas vai vēl kaut ko, tas lielā mērā ietekmē šo lemšanu. Viņi ir smagnēji, birokrātiski, bet nu, tomēr rezultāts ir. Mums jau ir jau pietiekoši daudz to pakešu jautājums, ir, kā viņi strādā. Tieši. Mēs zinām, jā, ka Latvijas valdība ir saimā februārī lem par importu aizliegumu, teiksim, lokālā līmenī, Latvijas līmenī. Nu, vai tas būs arī dienas kārtībā Eiropas kopējā nostājā? Domāju, ka nē. Domāju, ka nē, jo tie ir vēl viena lieta, kas ir saistīta ar nu, tiem pašām pārtikas problēmām Āfrikā, ja, kur tāds valsts, dienvidu valsts pamatā Spānija, Itālija, kuras uzstāja uz to, ka lielā mērā, nu, tiksim, ja nebūs tās pārtikas Āfrikā, tad viena liela daļa atkal bēgs uz Eiropu meklēs tur patvērumu. Un viņi kategoriski iebilst par to, ka tie kaut kādā veidā ierobežota šī pārtikas, nu, teiksim, tranzīts. Es domāju, ka to ir ļoti grūti panākt. Tas, ka Latvija var to pieņemt savā valstī, tas ir iespējams. Bet tas nekādā veidā nenozīmē, ka par to, teiksim, balsos visa Eiropa. Ne, tad arī šāda priekšzīme nevarētu šīs smagnējās sarunas? Nē, es domāju, ka te ir runa. Mēs jau tāpat esam daudz aktivitātu parādījuši gan Lietuva, gan Igaunija, gan Latvija, Polija, bet ar to ir nepietiekami. Vēl ņemot vairāk Eiropas parlamentā transporta un turisma komitejā ļoti aktuāls jautājums ir par projektu Rail Baltica būvniecību un arī virzību. Kas ir aktuālie problēma jautājumi, ko par šo projektu pat labāk diskutē Eiropā? Es domāju, ka tas mums ir visiem ļoti būtisks, bet man pat vairs negribas kritizēt šo projektu realizāciju Latvijā. Man jau ir gandrīz vai skumji jāsaka tā, ka mēs esam pielaiduši vairāk stratēģiskas kļūdas, un pamata stratēģiskā kļūda ir tāda, ka mēs šobrīd nenodarbojamies ar pamata trases izbūvi. Tas, ko saka, un tas bija divas nedēļas atpakaļ, galvenā tāda darba sēde par, tieši par Rail Baltica, Eiropas komisija ziņoja, un viņi teica sekojošo, jā, ir tātad Eiropas nodokļu maksātāji ir gatavi šo projektu finansēt. Tas ir 12 miljārdi pamata trases izbūvei. Un ņemot vērā patreiz ģeopolitisko situāciju, kas nozīmē to, ka mums ir svarīgi, lai no Somijas līdz Vācijai būtu šī pamata trases izbūvēta tagad jau līdz 30. Gadam. Tas ir 6 gadi vēl. Un tas, ka jūs varbūt domājat, kad jums vēl kāds tur ekstras ir, piemēram, Latvijā, jūs caur vēl izlaidīsiet pamatu vēl vienu trasi caur Rīgas centru uz lidostu, tas viss ir labi. To mēs apsveicam. Mēs varam to kļūdu izlabot? Mums ir viņi jālabo šobrīd, ja tas vēl ir iespējams, jo militārā mobilitāte, kas ir, tas ir pamatā jautājums vispār Eiropas savietojamība, arī trīs Baltijas valsts savietojamība dzelzceļā. Ir, nu, tas līdz 30. Gadam mums nevis tie trīs pāļi, ko tagad būvē Daugavā uz, nu, praktiski, un kam ir tikai trīs pāļiem nauda pietiek. Tie trīs pāļi būtu sen jābūvē tur, kur ir pamata trasa. Un tad, kad ir pamata trasa, 12 miljārdi ir kopējās izmaksas. Tas, ko teica divu nedēļu atpakaļ Eiropas komisija, ja jūs gribat šo, nu, kā lai saka, virzienu, kas ir Rīgas dzelzceļa stacija un tālāk lidosta,
Tas tikai viens šis mazais atzars izmaksā 1,9 miljārdu pēc Eiropas komisijas aprēķiniem. Ja jūs viņu tālāk gribat savienot ar pamatu trasi aiz lidostas, tas maksā vēl 0,9. Kopā ir 2,8 miljārdu eiro maksā šis mazā, nu kā saka, šis aplis no pamata trases. Tas, nu, ja mums ir 12 miljārdi kopumā un ir 30. Gads, kas mēs arī runājam, ka 5 gadu laikā ir jābūt Eiropā mums savienotiem militārajām mobilitātē, ja gadījumā kādi notiek pagriezieni ģeopolitiski, tad šodien tas pamata akcents ir jāliek tieši uz pamatras. Un tālāk varam diskutēt par to, vai pietiks naudas mums, kad mēs varēsim iebraukt lidostā, mēs vēl kaut kur, mēs šobrīd tērējam naudu, tur lidostā kaut ko būvējam, trīs pāļus būvējam, te pat Daugavā. Pastāv iespēja, ka Rail Baltica ātri vilciens var paiet garām Rīgai? Es varu pateikt, ka pirmajā posmā viņš paies garām, un tas skaidri un gaiši ir jāpasaka. Pamata trase tāpat paies garām Viļņai, jo pamata trase iet caur Kauņu, un pamata trase ir tas, kas mums visiem ir vajadzīgs. Tālāk mums pietiek naudas, mēs varam būvēt uz trasu uz Viļņu, mēs varam būvēt trasu uz lidostu, bet es gribu teikt, ka šodien, ja tā turpināsies... Bet tas pēc tā 30. Gada, tad jūs domājat? Jā, es domāju pēc 30. Gada. Ja? Un noteikti arī izbūvēsim, ja mums pietiks resursi, bet mums šodien primāri ir svarīgs, lai būtu tā trase, nevis diskutēt par to, kādā veidā mēs šobrīd dzelzceļa staciju savienosim ar lidostu, ka nav paša dzelzceļa. Un tas vēl pie tam Eiropas nauda būs jādod apakaļ, jo Eiropas nauda jau nav dot, lai mēs savienot dzelzceļa staciju ar lidostu. Viņi tiek dot, lai izbūvētu šo trasi. Un par to neviens negrib runāt šobrīd. Visiem ir laikam vai nu politiski baili, bet ir skaidri un gaiši jāpasaka. Pirmā prioritāte šobrīd ir vispār izbūvēt šo trasi, jo tas ir tas, kas arī veicina Latvijas, Lietuvas un Igaunijas drošību.